Lai atvieglotu ikdienas soli vecākiem, Madonā darbu uzsākusi pirmā bērnu istaba Madonas naudā – Saulstariņš. Tā ir vieta bērniem, kur izlaicīgi pavadīt laiku, kamēr vecākiem rit savas darīšanas un pasākumi. Piemēram, jādod uz darba pasākumu, uz autoskolas kursiem, pie ārsta, pie friziera vai jebkur citur, kur mazajam būtu garlaicīgi un grūti. Māmiņa var droši sirdi mazuli šeit atstāt, šeit viņš spēlējās, zīmē. Ja ir lielāki bērni, mēs varam kaut ko smuku izgatavot, māmiņai kādu pārsteigumu ar tēti. Attiecībā, kurā laikā bērni nāks, kā šobrīd, piemēram, tuvojas lieldienas, mēs vēl kaut kādu varam. Pārsteigumu uztaisīt lieldienā. Pateicoties Nodarbinātības valsts aģentūras projektu konkursam, pasākumi komercdarbības vai pašnodarbinātības veicināšanai, iegūts finansējums gandrīz 3000 eiro. Par to veikt telpu remonts un iegādātas košas un bērniem draudzīgas mēbeles, slidkalniņš, rotaļu tārpiņš, sintezators, kā arī rotaļlietas un attīstošās spēles. Pašai vislielākais prieks, kad izdevās šo telpu dabūt tādu jaukās krāsās, gaišu, patīkamu, ļoti bērnišķīgu un tādu, kur bērniem ļoti, ļoti patiktu, ka viņi ir ļoti krāšņa. Pagājušajā gadā Iveta ar šo ideju piedalījās arī biznesa ideju konkursā Madona var labāk. Lai gan uzvaras laurus viņa neplūca, Madonas novada pašvaldība izlēma piešķirt materiālu palīdzību bērnu istabas izveidei. Divas drēbju skapjas, četras krēslus un galdu. Mēs tā kā neesam vietējie no Madonas, mēs no Bikseres braucam. Tad mēs pie Inetas atstājam līdz mūzikas skolai, tad viņa te padzīvo, tad aiziet izdara izmācās, atnāk atpakaļ. Man nav jāuztraucās, kur viņu atstāt, kur viņa paliks, vai viņa paspēs visu laikā. Citreiz pat ar Inetu sarunāju, lai viņa aiziet uz mūzikas skolu pakaļ viņai, izņem. Patīk ļoti, jo vekur ir var griezti daudz ko un te, ar mantām var spēlēties. Jā, un tev? Man arī šeit ļoti patīk. Tā kā es pazīstu šo auklīti, man šeit ļoti patīk. Tā kā vecākiem bieži gadās situācijas, kad steidzami kur jādodas, vai arī bērns pēkšņi nejūtas labi, bet nav iespējams atrast cilvēku, kas mazo pieskatīs, Ivetai prātā ir ideja arī par mobilā auklīšu dienesta izveidi Madonā. Pēkšņi no rīta bērniņš ir saguris, liekas, it kā viņš ne te īsti slims, ne īsti vesels, un lai tad māmiņai nav jāuztraucās vai tētim, kurš tagad ies uz darbu, kurš neies, var pazvanīt un pateikt, varbūt var auklīt atnākt un šo mazuli mājās paskatīties. Tādā veidā radot draudzīgu vidi mazuli Madonā. Bez mobīla auklīšu dienesta vēl viens Ivetas sapnis ir izveidot bērnu rotaļu laukumu, lai bērniem būtu iespējams pabūt arī ārā.